Operas dziedātāja Alīda Vāni Latvijas vārdu pasaulē aiznesusi tālāk nekā jebkurš cits latviešu mākslinieks. Pēc 1905. Gada revolūcijas viņa kopā ar ģimeni emigrēja uz Bostonu, Amerikas Savienotajās valstīs. Tur aizritēja viņas skolas gadi, viņa pus okeānam Vāni apguva vijoļu spēli, tur viņa piedzīvoja arī savu debiju. Vāni dziedājas latviešu tautdziesmas tik žilbinoši, ka viņa uzaicināja doties uz Itāliju. Milānā viņai laimējās mācīties pie paša Mārio Vānca, pedagoga, pie kuras skolojās arī Fjodors Šaļapins. Alīdas Vānas raksturs bija tikpat spēcīgs kā viņas balss tembrs. Viņa ir bijusi tāda drosmīga sieviete, pašpārliecināta, un otrā pusē mājā ir balkoniņš, vēlāk varēsim apskatīt, bija balkoniņš. Bet tā vieta tur redzam, kur Alīda Vāna kādreiz bija iznākusi uz balkonu un dziedājusi tā kā viss Tārgales skan. Tārgales skolas autobusu šoferim Haraldam Dāvidam ir silts atmiņas par Alīdu Vāni, ar kuru viņš kādu laiku dzīvoja vienās mājās Jaunalkšņos. Haralds toreiz vēl bija mazs puika, taču viņam ir saglabājušās spilgts bērnības atmiņas par sirsnīgo sievieti. Zolīta, skaista, laba dāma bija tāda, nu, tāda izteikta, nu, tāda, nu, staigai pa mājas, tralinādam visu laiku, un ko es varu, nu, tā. Viņa atzīt, ja es pievaru strādāju, un vai kaut ko krami malku, viss, viņa tad viņa briesīgi, nu, atbalstīt konfekts man deva vēl, jo ļoti labi sirdīgs cilvēks tā. Nu, viņa taisnīgi bija. Taisnīgi un viss tā. Kādreiz bērnījos vēl tur bija visāds čemandānu un viss kaut kas. Un tur bija visā apzīmēt visu uzrakstīts un daudz kādu tur diplomu no ārzem. Nu, visādas valodas, jo nesapratu, ko es puišu sapratu tajā laikā. Alīda Vāna savas operas dziedātājas karjeras laikā ir dziedājis uz daudz pasaules valstu operas teātru skatuvēm. Argentīnā, Čīlē, Nīderlandē, ASV, Urugvajā un, protams, Itālijā. Alīdas Vānas talents visur tika atzīts un cildināts, tikai Latvijā par to bija maz zināms. Tiesā arī dzimtajā zemē viņa vairākas gadus bija Latvijas operas teātra soliste. Viņas Latvijā negribēja pieņemt, jo Latvijā par viņu maz zināja. Viņas personība bija pazīstama visā plašajā pasaulē, ja, bet tomēr Latvijā tikt vērpas intrigas. Tur bija cits primadonas, kuram tajā laikā bija tāds lielāka teikšana. Operas dziedātājs neparastais balss tembrs un izcilās spējas ļāva viņai spilgt izdziedāt pašas dramatiskākās partijas. Alīdas Vānas mīļākā ir Aīdas partija no Giuseppes Verdi operas Aīda, taču īsta estētisko baudījumu viņai varēja dot arī izpildot latviešu tautdziesmas. Tārgales pamatskolas pedagoģi Margita Kronberga ik gadu rīko mūzikas nedēļu, kas veltīta operas dziedātājs piemiņai. Mūzikas nedēļas programmā ir gan lekcija cikls par Alīdu Vāni, viktorīnas, konkursi un koncerti, kuri notiek kultūras centrā. Pēc pedagoģas vārdiem šādu pasākumu rīkošanai liela vērtība, īpaši skolāniem, kuri tā var plašāk iepazīties ar Alīdas Vānas personību. Alīda Vāna ir ļoti populārs cilvēks, vismaz Tārgulē. Viņa ir operas dziedātāja, viņa daudz kur ir bijusi. Viņa jau no 7 gadiem laikam ir sākusi dziedāt. Viņa ir bijusi daudzās operās, piedalījusies. Igadēja tradīcija ir Jaunalkšņa māja apmeklējums. Joprojām saglabājušās Alīdas Vānas mājas, tāpat tradicionāli notiek operas dziedonas kapvietas apmeklējums dokupē. Vānas mājas gan ir diezgan bēdīgā stāvoklī, taču situācija pagaidām mainīt nevar. Tas ir privāti īpašums, kura saimniekiem nav līdzekļu tās atjaunošanai. Mēs tev vienreiz runājam, ka varētu būt kad vienu izstavu, ka viņi ierāda kā muzejam. Tas būtu, protams, ļoti jauki, ja tā būtu, jo tāda cilvēka Alīda Vāna no šīs puses vispār nav tik liels slavenības pasaulē, slaveni cilvēki, ja. Un tāpēc tas būtu ļoti apsveicami, ja varētu viņas piemiņu mēs vismaz tādā veidā saglabāt. Tārgales pamatskolas pedagogi cenšas saglabāt izcilās latviešu operas dziedātājas piemiņu un nodot zināšanas saviem audzēkņiem, lai viņas talents, kuru operas dziedātājs pilda apliecināja visā pasaulē, vienmēr būtu gaišā piemiņā arī turpmākajām paaudzēm. Ar to Sanča, Tatjana Šahovska, Ines Žodziņš, Kurzemes televīzija.